Dzīvoju stāks vīrišķis ar tiem mīļiņiem krāmēties. Iedzersim šņapi. Uz tiem gaujas līčiem, kā jūs sakāt, mums tā lakstīt gal nakstīt. Nu, reku riktīgs cilvēks. Gaujars, bet franciskis runā gožāri. Dažlaps visādas valodas sagramstās, tikai dzimto valodu nevar iemācīties. No rīta Eriks apļaus sienu, bet pēcpusdienā visu sanesīs šķūnīti. Nebāzies visām pudelēm par korķi. Ķersim uz te sīnapļavu. Vēl no bādiņa. Labāk uzdziedāsim. Leismāt, kāda ir jūsu mīļākā dziesma? Raimonda Paula dziesmiņa. Māte. Māt, atkal logā zvaigznes kūro. Vēlo. Vēlo. Pagaidi mani. U meņā vsio v porядke. Eta moja mašina. U meņā dokumenti vsio v porядke. Eta moj kruz dāls un jevo prava. I tak u meņā vsio v porядke. Stāva rakstīts cvieta bēloj noči, Jāņu nakts krāsā. Skaties, dēls, te tavs tēvs kādreiz ganīja govs. Te ir manā dzimtene, interesanti man kā vēsturniecei, smilšainais krāsts. Baigie Karpati. Tur, klausies. Ādam, kas ir tava sieva? Jā, dudai. Dures, kur botā? Lai šāra.
Vai šarīgs. Ha ha ha!